apskatīsim schēmas reakciju uz ārējo iedegu. Te man ir baterija, slēdzis un mūsu spoles, kuri nosaka atgriezinisko saiti. Nu tagad saite neliela. Paskatiet, kāda ir reakcija uz ārējo iedegu. Redzam, ka izdevās man noķert. Kā? Reakcija ir rimstošas svārstības, mūsu schēma stabila. Pēc ārējas iedarbes tā atgriežas izējas stāvokļa. Pamēģināsim tagad stiprāko negatīvo atgriezenisko saiti. O, spoles tuvāk, tagad ir atgrieziniska saite negatīva. Ko mēs redzam? Ka procesam ir tad principu pat svārstīgo rimstošu svārstību raksturs, bet svārstību amplitūda daudz mazāk un svārstības norimst ātrāk. Svārstību frekvence palik nemainīga, bet svārstības norimst daudz ātrāk, kas mums saka, ko negatīva atgriezeniska saite stabilizē sistēmu. Eksperiment pēc. Tā, labāk, ko tā izdarīsim. Stipra, negatīva, atgriezeniska saite. Var redzēt, ka ļoti ātri norimst. Stipra, negatīva saite, bet pie ātri rimšanas. Darīsim tagad tā, apgriezīsim spole otrādi. Tagad saite būs pozitīva. Redzam, ka svārstības rimst ilgāk un to amplitūda nedaudz lielāk. Vēl lielāk saite. Man praktiski jāmaina mēroga. Redzēt? Rimšana prasa daudz, daudz ilgāku laiku. Pozitīva. Oi, bez vada. Pozitīva saite. Tagad mums darbojas uzsīt kā sistēmas destabilizācija. Pavarināsim vēl saiti. Redzēt? Mēs esam gandrīz kritiska līmeņa, jo virs tā, kas notic, mūsu sistēma pārgāja autogeneratora režīmu. Paskatiet, kas notiek. Tuvāk, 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 tuvāk. Op! Paš ierosmi. Atgrieziniska saite ir virs kritiskas. Tagad R ir lielāk nekā M pret MS. Un mūsu sistēma, mūsu schēma, pietuvināšu, ir nepārtraukto svārstību generators. Paskatiet, es mainu konturu kapacitāti, redzam, ka mainas svārstību frekvence. Nu, es varu ilustrācijas pēc, pamēģināsim pārtraukt. Op! Nu, izdevās, redzat, es pārtraucu magnetisku saiti, negenerē. Tā? Generē. Tā saite tiešām ir magnetiska.
zemkritiskas, vēl kaut kā stabila. Virskritiskas, paša ierosme, mūsu schēma pār veidojas, var teikt, autogenerātori. Tagad mums ir praktiski sinusoidālu svārstību generātors. Uz iedarbēm generātors neīpaši reagē. Generātori faktiski stabils svārstību režīms, bet to stabilitāte mums dota lampas nelinearitāte. Un arī sodze ir nelineāra. Ja sistēma būtu pilnīgi lineāra, tā būtu sabrukusi. Jo principā tā saņem ieja savas izējas signāli un tam jābūt lielāk un lielāk līdz sabrukumam. Nu, šeit mums ir nelineāritāte. Paša lampas raksturkni ir nelineārā. To mēs saņemam stabilu svārstību generāciju.